Re, viss ēters ir te! Sparīt un aizparīt, ja es nejaucu, es dienu un svētdienu sanāk. Klausītājus gaida lieliska mūziķa sastāv uzstāšanās. Bet kas tad viņus vieno? Projekts Through the Apocalypse to Home, kur izveidotais ir komponists un sitem instrumentālists Rihards Zaļu. Pirmais pieturas punkts jaunajā ceļā un arī šī sastāvs satikšanās ar klausītājiem ir gaidām. Nedēļas nogalē, kā jau minēji, mākslas centra Zuzeum lielajā izstāžu zālē, bet šorīt viņi ir satikušies pie mums. Labrīt! Labrīt! Labrīt šajā nelielajā apokalipses rītā. Ja. Kas tas ir? Varbūt tiešām ar šo filozofiju iesākam grupas formāta, projekta, koncerta nosaukums Through the Apocalypse to Home. Vispirmām kārtām tas ir veidojies kā mans stāsts caur laikiem, caur dažādām izvēlēm, izjūtām. Un es domāju, ka mums katram kaut kad dzīvē pienāk kaut kāds laiks, kad mēs saprotam, ka kaut kas ir jāmaina. Un visbiežāk tas kaut kā, jā, caur lielākām vai mazākām apokalipsēm, bet nevis kā bojāju vai kaut ko tādu, bet caur jaunatklāsmi. Un šis vārds arī tiešām nozīmē. Un tulkojās no grieķu valodas, un tā pirma izcelsme ir no grieķu valodas, un šis nosaukums ir atklāts. Fundamentāls pavērsiens, karjeras tagad nākamajā taisnē? Viņi visu laiku jau mainās, un tas ir tāds nerimstošs cikls. Un vienkārši kaut kā bija jānonāk līdz arī šim nosaukumam, kurā tiešām es kaut kā sevi ļoti sajūtu. Par gaidāmo koncertu saturisko piepildījumu, emocionālo nokrāsu, kāda tā būs? Mums būs, katrs skaņdarbs būs kā ceļojums, dažādās vietās, dažādos laikos, gan kosmosā, gan visumā, gan sevi iekšienē, ar gaismām, ar smaržām. Smidzināsiet kaut ko tur tā? Nu, tas lai paliek noslēpums. Uz kurieni ceļojumā aizvadīsiet šorīt mūsu skatītājus? Šorīt mēs aizvadīsim uz vietu, kas ir otra puse zvaigznēm. Šis skaņdarbs nosaukums ir Beyond the Stars, tātad aiz turienes. Tā kā, noteikti gribu pateikt, ka mums arī pievienosies Latvian Voices. Un vēl kas, es domāju, mums ļoti īpaši, ka mums tiek darināti īpaši tērpi arī šim koncertam, kurus darina Saint Manna. Tā kā, būs vizuāls, audiāls un arī īpaši, sensors paldījums. Fakts, ka jūs paši esat voices, jā, ne tikai tas. Jūs esat pa vokālistiem tapuši gan ģitāru, gan citu instrumentu speciālistu. Es domāju, tas ir tāds foršs ceļš un no tā nevajag baidīties un vienkārši vajag to... Caur apokalipsi atvērt jaunas durtiņas. Vediet mūsu otru puses zvaigznēm, lūdzu. Ceļojam kosmosā. Thank you.
Paldies. Paldies. Atmosfērisks tiešām ceļojums un jā, aiz atmosfēras. Virs tās, varētu pateikt. Jā. Aiz zvaigznēm šorīt mums aizveda Rihards Zaļupē un ar projektu Rudea Apocalypse to Home jau 28. 29. Janvāris. Un Mākslas centrs uz Ziemu lielā izstāžu zālē tā vieta, kur arī mākslinieki gaida.